Divus gadus nosacīti tādu sodu prokurori lūdz tiesu piespriest Valērijam Lazarevam, kurš pirms gada Āgenskalnā piekāva jaunieti un pieprasīja noņemt no pleciem Ukrainas karogu. Lazarevs karogu nosauca par fašistu lupatu, un cietušajiem jaunietiem nav šauba, ka tas bija nacionāla naida kurināts noziegums. Šodien tiesā Lazarevs savu vainu pilnībā atzina. Turpina Aiki Ince. Viens gads un nepilns mēnesis šķir šo tiesas dienu no notikumiem Āgenskalnā, kad pēc saviņojoša Ukrainas atbalsta pasākuma mājupceļā jaunietis saņēma divus belzienus par to, ka viņam uz pleciem ir Ukrainas karogs. Viss šis noziegums tika paveikts tikai Ukrainas karoga dēļ, jo, kā mēs zinām, Krievijas propaganda ir ļoti ietekmīga Latvijā, un vairāk cilvēki ir tās iespaidā. Beidzot vaigā skatāms pats sitējs, Valērijs Lazarevs. Viņš atbildēt uz jautājumiem atsakās. Tā izvēle nekomentēt neko. Pēc brīža top zināms, ka ēku apsaimniekošanas uzņēmumā strādājošais Lazarevs nesaprot valsts valodu. Tiek pieaicināts tulks. Prokurora neapšauba, ka tas bijis naida noziegums. Kas ir huligānisms, nodarot personai miesas bojājums, bet tā kā arī ir krimināla likuma 48. Panta pastiprinošais apstāklis, tātad nacionāla motīva vadītam, tad veidojas naida noziegums sastāvs. Taču viņa prasa nosacītu divu gadu cietumsodu un divu gadu ilgu pārbaudes laiku. Jo tas viņa stimulēs atturēties no noziedzīgu nodarījumu izdarīšanas pārbaudes laikā, un izdarīt attiecīgus secinājumus par savu rīcību. Cietuša aizstāvi paliek pie tā, ka sodam jābūt reālai brīvības atņemšanai. Viņš apturēja mašīnu, uzvilka motocikla cimdus un devās uzbrukumā tieši jaunietim, kuram ap pleciem bija Ukrainas karogs. To mēs neredzam īsti citu soda veidu, kas varētu likt šai personai apstāties un padomāt. Mans aizstāvāmais savu vainu izdarītie noziedzīgai nodarījumi atzina pilnīgi, izdarīto nožēloja, ir atlīdzinājis pilnā apmērā kaitējuma kompensāciju. Debašu runā nesadzirdēju galvenos argumentus, kāpēc tad attiecībā pret viņu būtu, piemēram, tik bargs brīvis atņemšanas sots. Kompensāciju cietušais izmantojas mācību maksas sekšanai RTU, bet lielāko daļu 4000 eiro ziedojas Ukrainai. Rīt pēdējo vārdu tiesā teiks Lazarevs, tad gaidāms spriedums. Aiki Ince, Ivans Milovs, Latvijas Televīzija.